Gandrīz veselu gadu Livonijas ordeņa pilī bija atvērta unikālā izstāde – Ventspilnieces drevju skapis 20. Gadsimta 50. 80. Gadi. Ideja par ekspozīcijas izveidu radās pateicoties Ventspils iedzīvotājiem. Kāda Ventspilniece muzeja darbinieks uzaicinājusi uz mantojumā saņemto dzīvokli, kurā bija dzīvojusi 1927. Gadā dzimusi dāma. Skapji bija pilni ar pagājušā gadsimta 60-70 gadu šuvēju darinātiem tērpiem. Tas iedvesmoja muzeja komandu izveidot izstādi, kas atspoguļo tā laika modi. Interesanti, ka šis nav vienīgais gadījums, kad pilsētnieki dalās ar savām ģimenes relikvijām. Tad, kad cilvēki Ventspilī aiziet, ja, kad mums rada zvana un vai jums nevajag, tad, protams, mūsu vēsturnieki aizbraucot uz mājām, atverot šos skapjus, Ventspils skapjus, saprot, ka tur ir tādas vērtības, kas pat Vasiļevam varbūt kolekcijā nav. Un tāpēc es domāju, ka ja muzejs turpinās šādu te uzkrāt, ja, šo te, varētu teikt, tērpu bagātību, ja, jo tērps tas ir, kā es teicu, spoguls. Izstāde bija labi apmeklēta gan Ventspilnieku, gan pilsētas viesu vidū. Tāpēc tās organizatori nolēma rīkot spilgtu un neaizmirstamu noslēgumu pasākumu. Par godu izstādes noslēgumam Livonijas ordeņa pilī notika modes skate. Mums likās, ka kā tas ir, ka tev gadu ir bijusi izstāde un vienkārši viņu aizslēgt, ja, un aizmirst pa viņu. Jo šādas izstādes ir ļoti retas, un viņas atgriezīsies varbūt pēc 10 gadiem, varbūt, bet tie būs citi gadi, citi cilvēki. Piedalīties modes skatē varēja ik viens interesants. Modeļu lomā bija parastas sievietes, kuras nav profesionālas modeles. Viņas ar prieku demonstrēja tērpus, radot īsta modes pasākuma atmosfēru. Es aicināju visus, ziniet, kā ir grūti ielikt tādā amploā, bet tas, ko mēs šodien izdarījām, īstenībā tā modes skata bija tas, kas lika saprast, ka mums viņas vajadzētu Ventspilī. Dažas dalībnieces pirmo reizi staigāja pa mēli, piepildot savu bērnības sapni. Savukārt kādai šis pasākums bija iespēja atcerēties savus pusaudžu gadus. Man ļoti patīk piedzīvojumi, jauni izaicinājumi. Man liekas, jebkuras meitenes sapnis ir būt modelei. Nu, es vēl vecumā to piedzīvoju. Tā ir pirmā pieredze? Jā. Nu, kā tu jūties, kā šodien bija, kā šodien gāja? No sākuma drusku stīvi smagi, bet tad jau tu tā iejūties un aiziet. Man bija prieks īstenībā, ka mani uzaicināja, jo es tikai nesen dzīvoju Ventspilī. Man patika, kad es biju pusaudze, jā, es gāju uz modeļu skolu un arī piedalījos un Rīgās, tur skatēs un Liepājā, jā, tāpēc man bija tāds prieks atcerēties to visu. Es esmu izaugus kā sarkanās bākas bērns, man māma strādāja sarkanām bākā. Šāds apģērbs, man liekas, brīnišķīgs vakars un brīnišķīga iespēja gremdēties atmiņās un piedzīvot visu to, ko piedzīvoja mūsu vecāki. Daži apmeklētāji atcerējās laikus, kad viss bija deficītā, un labus apģērbus varēja dabūt tikai zem letes. Aisija ieradās uz skati kopā ar draudzeni, un kā viņa minēja, pasākuma laikā viņas iegrima savas jaunības atmosfērā. Daži tērpi raisīja patīkamas atmiņas. Ļoti skaista bija, ļoti mums patika, un mēs tieši runājām par to, vai neka vajadzētu biežāk kaut ko tādu interesantāku Ventspilī vairāk rīkot. Jā. Šis bija tiešām ļoti patīkams pasākums. Tajos gados mēs taisni dzīvojām. Tā bija mana jaunība. Es uzskatu, ka tieši tā arī bija. Tikai es gal kā neatminos, ka būtu bijuši tās garās kleitas skaistās. Tādas, nu, manā laikā es viņas neredzēju tādas kleitas. Jā. Varbūt, ka kādai arī bija, varbūt, ka brauca uz operu uz Rīgu ar tādām kleitām, bet vispār nekur nestaigāja. Modes skate kļuva par izstādes spilgtu finālu, atgādinot apmeklētājiem, ka mode ir cikliska. Pagātnes tendences atkal un atkal atgriežas mūsdienu modē. Un tērpi, kas reiz bija deficīts, šodien atkal ir aktuāli. Izstāde un modes skate pierādīja, ka iepriekšējo laiku stils un elegancija joprojām ir aktuāla un iedvesmo jaunas paudzes.